Robežu novada Garkalnes pagastā no krastiem izgājusi lielā jūgla, Tumšupe un Krievupe. Kaimiņiem nepaveicās. Mums paldies Dievam, jā, un pretī kaimiņiem pagrabs arī plado. Šorīt Rīgā notika dzīvnieku aizstāvju pikets. Viņu ieskatā grozījumi dzīvnieku aizsardzības likumā lobē dzīvnieku pavairotājus. Lūdzam deputātus šodien balsot pret priekšlikumiem, kas degradē dzīvnieku aizsardzības jomu un veicina mirdzienīgu pārprodukciju. Skolēnu trauksme par saviem sasniegumiem matemātikā negatīvi ietekmē sekmes mācību priekšmetā. Bieži vienas no eksāmenos ir novērots, ka viņi pieļauj kļūdas, kuras varbūt ikdienā nebūtu pieļaujušas. Ceturtdiena, 21. decembris. Esiet sveicināti skatītāji, ir 9 un RTV ziņu studijā Oskars Brasliņš. Liela sniega daudzuma kušanas dēļ Robežu novada Garkalnes pagastā netālu no Rīgas no krastiem izgājusi lielā jūgla, Tumšupe un Krievupe, radot ielu, māju pagalmu un pagrabu aplūšanu. Ir slēgta atsevišķi ielu posmi, bet cilvēku evakuācija nav nepieciešama. Skolas un bērnu dārzi strādā ierastajā režīmā. Vairāk reportāžā no notikuma vietas stāsta mūsu žurnālists Krišānis Kļaviņš. Garkalnes pagasta sunīši. Esam Vikingu ielā, kas aplūdusi jau kārtējo reizi pēdējos 15 gados. Vietējie iedzīvotāji stāsta, ka tikai divreiz šeit nav bijuši plūdi. Tomēr šogad tas noticis daudz ātrāk, jau decembrī. Sunīši atrodas pašā Rīgas ziemeļaustrumu pievārtē. 10 minūšu brauciena attālumā ar auto no Rīgas mikrorajona Purvciema. Lielā jūgla ir galvenā upe šajā vietā, kurā ieplūst vairākas pietekas. Ūdens daudzums palu laikā ir liels un upe nevar uzņemt visu savā ierastajā gultnē. Lielā jūgla pārplūst. Parasti šeit plūdi ir pavasarī, bet šogad lielā sniega daudzuma un sekojošās kušanas dēļ tie sākušies pirms Ziemassvētkiem. Šī te teritorija viņa ir daļēji aplūstoša, un tāpēc tas ūdens te meklē to taisnāko ceļu, tad, kad viņam nav kur skriet. Bet kā to risināt, tas jāprast tādiem lielākiem vides speciālistiem, vai to vispār var atrisināt šajā situācijā. Jo šī te aplūšana atkārtojas no reizes uz reizi, kad ir lielāki ūdens daudzumi. Nevienā vietā Garkalnes pagastā iedzīvotāja evakuācija līdz šim nav bijusi nepieciešama. Aplūdušas arī citas vietas. Esam Garkalnes pagasta skuķīšos no krastiem izgājusi Tumšupe, apludinot daudzus māju pagalmus un dārzus. Cilvēku evakuācija nav bijusi nepieciešama, jo mājas ir drošībā. Vakar skuķīšu augšgalā šeit pie Duidu tilta, kā mēs viņu saucam, tur sākās šīs, teiksim, tās pirmās problēmas. Un tad jau normalizēties situācija šobrīd šis te skuķīšu lejasgals, viņš ir joprojām zem ūdens un Un tur ūdens, nu, teiksim tā, tur arī tā vieta ir zemāka, un tad attiecīgi viņš lēnām uzsūksies, un viņš pēdējais paliks. Vakar mēs vienu ielu noslēdzām, bet šorīt no rīta attaisījām vaļā, jo ūdens vairs pāri neiet šai ielai un ir droši braukšanai. Pašā valsts nozīmes autoceļa A2, jeb Vidzemes šosejas malā, atrodas upes iela Garkalnē. Viens no ielas posmiem, kas ir grūti apbraucams un savieno lielu ceļu ar Garkalnes dzelzceļa staciju, nav izbrienams, nevalkājot gumijas zābakus. Tomēr cilvēki izvēlas to šķērsot, nevis doties uz galamērķi pa apkārtceļu. Šeit pārplūdusi Krievupe. Jums tā katru gadu gadās? Katru jau bija tikko, ne cik sen. Tas, nu, kad bija? Kas? 4 gadu, nē, tagad bija. Un šogad jau arī tāpat bija. Nu, tāpat dzīvojam. Ko jūs gaidat? Pagalmā jums būs ūdens vai nebūs tik augsts? Nē, mums nav. Kaimiņiem nepaveicās. Mums paldies Dievam, jā. Un pretī kaimiņiem pagrabs arī plado. Mums nav, paldies Dievam. Apakšējie kaimiņiem tie nabaki plūdu. Un tagad viņi jau plūdos tagad apakšējie kaimiņi. Es jau visu plūdo jau. Nu, cerēsim, ka būs labāk kādreiz. Tā prognoze, ka no svētdienas sāks piesalt, tad jau arī šis te ūdens līmenis līdz tam laikam būs nokrities un situācija normalizēsies. Tad gaidīsim pavasari un skatīsimies, cik daudz sniega kusīs un būsim gatavi. Garkalnes pagasta aplūdušo teritoriju iedzīvotāju noskaņojums ir mierīgs. Panikas nav. Iedzīvotājs saprot ikgadējo plūdu apdraudējumu un rīkojas apdomīgi. Krišjāns Kļaviņš, Reinis Žagariņš, RTV. Dzeltenās pakāpes brīdinājums par augstu ūdens līmeni aizvien ir spēkā visā Latvijā. Tā liecina Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra informācija. Daudzās upēs atkušņa un arī nokrišņa ietekmē aizvien turpina paaugstināties ūdens līmenis. Tā tas ir noticis arī Rēzeknē, kur ūdens skāris divus īpašumus, un vairāk RTV žurnālistes Lauras Jansones sižetā.
Jau trešdien Rēzeknes pilsētai cauri tekošajā Rēzeknes upē strauji sāka celties ūdens līmenis, novērojumu stacijā pie Griškāniem pārsniedzot 1 metra un 70 centimetru atzīmi. Aplūstot zemākajām pilsētas daļām, skartas arī divu privātu māju teritorijas. Kā norāda pilsētas pašvaldībā, apsekojot īpašumus Krustpils ielā, vienas mājas iedzīvotāji ir piekrituši apmesties pašvaldības piedāvātajā pagaidu mājvietā. Gaitiņas tāds neliels, jā, tad bija tas pirmais, kas bija pārpūdis, kad mēs braucām ar apskati, tad jau gāja jau tālāk istabās tur viss, bet faktiski tev uz to brīdi, kad jau sāk tur iet smelties ūdens, un attiecīgi nu, cilvēki jau nevar viņu normāli lietot. Jā. Savukārt blakus esošiem īpašumam, kurā mitinās persona ar invaliditāti, ir aplūdes piebraucamais ceļš, taču mājā ūdens nav iekļuvis, tāpēc persona nav evakuēta. Viņa pa otru pusi var ieiet pie māja klāt un pie ieies durvīm, un tur nu, tā, viņa, kur apkalpo, nu, apkalpo to cilvēku, viņa nodrošina to visu viņa labklājību, jā, un tur teica, ka nav nepieciešama evakuācija. Ūdens līmenis Rēzeknes upē šodien ir sācis kristies, bet straujais atkusnis ietekmē arī situāciju uz autoceļiem. Tā Cēsu novadā plūdu dēļ ir slēgts kāds vietējās nozīmes autoceļš uz Straupes un Stalbes pagasta robežas. Nepieciešamības gadījumā autovadītājiem jāizvēlas apvaceļš. Savukārt turpinoties atkusnim uz autoceļiem ar grāna segumi veidojas šķīdonis. Parasti tas notiek pavasarī, bet mainīgos laikapstākļos tas mēdz notikt arī ziemas laikā atkušņu periodā. Pat laban vairāk kā 70 posmos uz valsts autoceļiem ar grāna segumu ir šķīdonis, visvairāk to ir Zemgalē, tur ir ap 30 posmiem, kā nākamā ir Kurzemi, tur arī ir vairāk par 20 posmiem ar šķīdoni. Kā norāda Latvijas valsts ceļu pārstāve, tad šķīdoņa laikā uz autoceļiem ar grāna segumu noteikts masas ierobežojums 10 tonnas. Ir vien daži izņēmumi, svaigpienu pārvadātāji, kritušo lopu pārvadātāji un vēl ļoti neliels skaits ar transportu kategorijām. Visiem pārējiem, tas ir nospiedošais vairums autovadītāju un transporta līdzekļu, ir jāievēro šie ierobežojumi. Pretējā gadījumā jūs ar šo smago tehniku vienkārši sabojāt varat ceļu neatgriezeniski. Ceļu uzturētāji regulāri apseko šķīdoni skārtos ceļa posmas, lai tiklīdz situācija normalizējas, masas ierobežojumus varētu atcelt un veikt nepieciešamos uzturēšanas darbus. Lauri Jansone, Lauris Aglinieks, Envats Musikovskis, RTV. Saima šodien otrajā lasījumā skatīja likumprojektu grozījumi dzīvnieku aizsardzības likumā, kurā citas starpā paredzēts līdz šim atļautā viena metiena vietā kaķenēm vairoties divreiz gadā. Dzīvnieku aizsardzības biedrības un citi dzīvnieku draugi, kuri šorīt pie Saeimas pulcējās piketā, uzskata, ka tiekot lobēti dzīvnieku pavairotāji. Piketā klāt bija arī mūsu žurnāliste Sandra Leitāne. Ja otro reizi Saeimas deputāti iet garām šiem piketējošiem kaķu mīļiem un suņu draugiem, kuri iebilst pret jaunajiem grozījumiem dzīvnieku aizsardzības likumā. Šodien Saeimas deputāti likumprojektu skatīs jau otrajā lasījumā, bet piketētāji uzsver, ka joprojām neesot sadzirdēti. Apturi dzīvnieku pārtraukumus! Apturi dzīvnieku pārtraukumus! Likumprojektā joprojām tiek lobēti dzīvnieku pavērotāji, bet šķēršļi likti tiem, kuri vēlas glābt nevienam nevajadzīgos četkājienos mīluļus, kuru skaits aizvien palielinoties. Es nesaku, ka mūs nevajag kontrolēt, bet vajadzētu sākt ar cēloņu problēmu risinājumu, no kurienes es sākās, un jau tikai tad cīnīties ar sekām. Uz doto mirkli mēs esam praktiski apturējuši dzīvnieku jaunu uzņemšanu, jo fiziski mums vairs nav kur. Un piedodiet pēc komandas visu sētinizēt, es to nedarīšu, jo šis viss uz to jūtami iet, ja mēs tā vietā, lai apturētu masveidu dzīvnieku vairošanu, atļaujam vēl vairāk un vēl vairāk viņus vairot, tad jau tas ir tikai tāds vienīgais mērķis. Ir skaitlis 500 tūkstoši, vai tas ir ar mājas, kaķiem vai bez, ir grūti nosakāms, tā kā čipēšana nav obligāta. Bet kā jūs pati lēšiet, nu, cik no tiem 500 tūkstošiem ir tie jūsu kontingents? Kā to saprast mūsu kontingents? Tos, kurus jāglābi? Jā. Es domāju, lielākā daļa, kādi 90%, 80%.
Piketa organizatori katram deputātam sagatavojuši rotaļu kaķmeitiņu, kuras uzdevums palīdzēt izšķirties balsojumā. Lūdzam deputātus šodien balsot pret priekšlikumiem, kas degradē dzīvnieku aizsardzības jomu un veicina mirdzienīgu pārprodukciju, kas savukārt noved pie veselu dzīvnieku likvidācijas. Latvijā labi zināmais zoologs Ingmārs Līde, Karē TV, bilst, ka noteikti balsos pret likuma projektā paredzētajiem 2 metieniem gadā kaķenēm, bet atbalstīšot nepieciešamību reģistrēties kā patversmēm. Ļoti iespējams, ka balsošu par reģistrāciju tām turēšanas vietām, kurām ir patversmes pazīmes. Un cilvēki jau ziņo. Tikai stāsts ir tas, vai PVD, teiksim, spēja reaģēt pienācīgu šiem ziņojumiem. Ja? Tā kā izkontrolēt, tauta izkontrolē, bet vai PVD jauda pietiks? A ko darīt? PVD nav jauda? Nu, šī gadījumā tā ir PVD jau darīšana. Ar piketētājiem sarunāties iznāca atbildīgās komisijas priekšsēdētāja, kur gan skaidroja, ka darba grupa jau vēl strādājot un nesot taisnību tiem, kuri saka, ka lobēti tiek dzīvnieku pavairotāji. Mums ir vēl arī jāsaprot, kā mēs izraudzīsim, lai tas nenotik tiešām. Jo neatkarīgi no tā, kā likums būs nebūs pietiekama kapacitāte uzraudzības institūcijām, vairosies tāpatās. Viedokli jautājumu arī Latvijas veterinārārstu biedrības vadītājam profesoram Dūrītim, kurš arī TV skaidroja, ka fizioloģiski nebūtu problēmu ļaut pavairot kaķus 2 gadā. Bet neapšaubām kopumā raugoties manā ieskatā tāda pieļaut dzīvniekiem, pavairot dzīvniekus vairāk, tas, manuprāt, mūsu situācijā diez vai būtu atbalstāmi. Grozījumu dzīvnieku aizsardzības likumā paredz uzlabot dzīvnieku turēšanas, pavairošanas un atsevināšanas labturības līmeni, lai grozījums tātos spēkā Saeimai tie jāapstiprina 3 lasījumos. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Re TV. Jāpiebilst, ka Saeima šodien 2. Lasījumā atbalstīja grozījumus dzīvnieku aizsardzības likumā, kas citas starpā paredz krietni ierobežot iespējas suni turēt piesietu. Tāpat likumā mainīta kārtība, kā pašvaldība regulē vietas un laiku, kur un kad publiskās vietās iedzīvotāji var atrasties ar suni. Līdzinājais regulējums, kas paredz noteikt vietas, kur tas aizliegts, tiks aizstāts ar regulējumu par vietu noteikšanu, kur tas atļauts. Par grozījumiem dzīvnieku aizsardzības likumā Saeimai vēl būs jābalso galīgajā lasījumā, un grozījuma likumā paredz vēl vairākas citas apjomīgas izmaiņas. Latvijas izlasēm būs aizliegts spēlēt pret Krievijas vai Baltkrievijas valsts izlasēm. Ar jauno skolu finansēšanas modeli plāno ierobežot pašvaldību iespējas ietekmēt līdzekļu sadali. Bet pārtikas un veterinārais dienests svētku laikā aicina iepērkoties pievērst uzmanību pārtikas produktu derīguma termiņam. Šie un citi temati īsumā tūdaļ paziņu turpinājumā. Saeima šodien galīgajā lasījumā pieņēma grozījumus valsts pārvaldes iekārtas likumā, kas ļaus valstī nelojālus darbiniekus atbrīvot no darba. Likumā noteikts, ka nodarbinātības vai dienesta attiecības varēs izbeigt, ja valsts pārvaldē nodarbinātais būs paudis publisku viedokli vai veicis citas darbības, kas nepārprotam liecina, ka viņš nav lojāls Latvijai un tās satversmei, un turpmāk viņa darbs attiecīgajā institūcijā var būtiski apdraudēt šīs institūcijas darbību vai valsts intereses. Likumā arī noteikts, ka publiskas personas institūcijā nodarbinātajam ir pienākums būt lojālam Latvijas Republikai un tās satversmei. Saeima šodien 2. Lasījumā atbalstīja grozījumus sporta likumā, kuros paredzēts noteikt, ka Latvijas izlasēm aizliegt spēlēt pret Krievijas vai Baltkrievijas valsts izlasēm, ja tās piedalās sacensībās zem sava karoga vai neitrālā statusā. Tāpat sporta likumā paredzēts noteikt, ka Latvijā ir aizliegts organizēt komandas sporta spēļu, valsts izlases, pieaugušo jauniešu un junioru sacensības, kurās piedalās Krievijas vai Baltkrievijas valsts izlases zem sava karoga vai neitrālā statusā. Izglītības un zinātnes ministrija sagatavojusi kārtējo jauno skolu finansēšanas modeli, kuram dots nosaukums programma skolā, ar kuru tiks mazinātas pašvaldību iespējas ietekmēt izglītības budžeta līdzekļu sadali. Tehniski mērķi dotācijas pedagoga atalgojumam arī turpmāk tiks virzītas caur pašvaldībām, tomēr tās vairs nevarēšot mērķi dotāciju pašvaldības skolu tīklā pārdalīt atbilstoši saviem ieskatiem.
Pārtikas un veterinārais dienests aicina svētku laikā iepērkoties pievērst uzmanību pārtikas produktu derīguma termiņam un iegādāties tikai tādus produktus un tādā daudzumā, cik var paspēt izlietot, kamēr tas nav beidzies. Iepērkoties jāraugās, kādos apstākļos pārtikas produkti ir tikuši uzglabāti un vai to iepakojums nav bojāts. Dienesta pārstāvi atgādina, ka uzņēmumiem, kuri nodarbojas ar jebkādas pārtikas tirdzniecību internetā, vienalga vai produktus ražo vai tikai izplata, ir jābūt reģistrētiem pārtikas un veterinārā dienesta uzņēmuma reģistrā. Prasības attiecas arī uz tiem uzņēmumiem, kuri pārtikas produktus tirgo ar sludinājumu starpniecību, piemēram, sociālā vietnē Facebook. Lietuvas valsts pasažieru vilciena operatora LTG Link tiešā reisa vilciena biļetes no Viļņas uz Rīgu ir izpārdotas līdz šī gada 31. decembrim, vēsta ziņu aģentūra Leta. Savukārt virzienā no Rīgas uz Viļņu vilciena biļetes vēl ir pieejamas pirmajam reisam, kas paredzēts 27. decembrī, bet 29. decembrī, 30. decembrī un arī 1. janvārī biļetes arī no Rīgas ir izpārdotas. Vilcieni starp Rīgu un Viļņu kursēs katru dienu. No rīta 6:30 vilciens izbrauks no Viļņas, bet pēcpusdienā 15:28 no Rīgas. Brauciens starp abām galvaspilsētām ilgs aptuveni 4 stundas un 15 minūtes. Vilcienā pasažieriem būs pieejamas 142 sēdvietas un 4 statīvi velosipēdiem. Tik tā notikuma īsumā un turpinājumā būs arī šādi stāsti. Lai iedvesmotu jauniešu uz cēsu audzināšanas iestādē nepilngadīgajiem, viesojas Latvijas futbola federācijas pārstāvi. Savukārt Karostas pils pēc restaurācijas vairs nebūs pieejama sabiedrībai. Ņemot vērā, ka jūras virsnieku saieti namā ir plānots izvietot Nacionālo bruņoto spēku jūras spēku štābu, ēka ir militārs objekts. Skolēnu trauksme par saviem sasniegumiem matemātikā negatīvi ietekmē sekme šajā mācību priekšmetā. Tā liecina nu pat publiskotie Ekonomikas sadarbības un attīstības organizācijas Starptautiskās skolēnu novērtēšanas programmas PISA 2022 pirmie rezultāti. Pētījumā secināts, jo lielāka trauksme, jo potenciāli vājāki rezultāti. Cik nopietna situācija ir Latvijā un kādi varētu būt iemesli, plašāk stāsta Emilija Anspoka. Daudzi, atminoties skolas laikus, atceras satraukumu, kas valdīja pirms matemātikas pārbaudes darbiem un īpaši eksāmeniem. Ekonomikas sadarbības un attīstības organizācijas veiktajā pētījumā noskaidrots, ka 2022. Gadā Latvijas skolēnu trauksme par matemātikas rezultātiem ir augstāka par vidējo. Pētījumā piedalījās skolēni no 81 valsts. RTV uzrunātie jaunieši stāsta, lai gan ir bijis satraukums pirms eksāmena, tas daudz nav ietekmējis vērtējumu. Pirms paša eksāmena bija uztraukums, bet es centos to mazināt, nedomājot tik daudz par to un kaut kā nomierinājot. Man arī bija diezgan liels uztraukums un stress pirms eksāmeniem, bet diezgan lielu uzmundrinājumu devi jau paši skolas skolotāji ar savu lielo ieguldīto darbu un atbalstu, un tas tā nomierināja. Man personīgi ir tā, ka tas stress rada arī to koncentrēšanos varbūt lielāku, tādēļ arī tas gan jau ietekmē tos eksāmena rezultātus, man vērtējumi. Ikšķils vidusskolas matemātikas skolotāja Inga Kumeliņa stāsta, ka 12. Klases skolnieki, kuri aizvadītajā gadā jau nokārtoja matemātikas eksāmenu, uzrādīja labus rezultātus, tomēr tie nebija tik labi, kā gaidīts. Skolotāja min, ka iespējams tomēr pievīla skolēnu trauksmi par rezultātiem, taču tā notiek katru gadu. Nu, salīdzinām ar iepriekšējiem gadiem, skolēnu trauksme, es domāju, ka nevajadzētu būt lielākai, ja? Jo eksāmens ir atviegots, man liekas, pēc manām domām. Protams, bērnam ļoti daudz jāzina, respektīvi. Nepietiek tikai ar izpratni, ja? Un kaut kādām minimālām iemaņām, bet tieši daudz zināšanas, ja? Ir jābūt. Valsts izglītības satura centrā stāsta, ka skolēni, kur ikdienā nevelta tik daudz uzmanības mācībām, bieži uzrāda labākus rezultātus eksāmenos. Savukārt tie, kuri mācībām pievēršas vairāk un cītīgāk, mēdz saņemt sliktākus vērtējumus nekā ierasts. Jo attiecīgi ir viņi domā par rezultātu, kāds tas būs, kāds es izskatīšos, ja? Es parādīšu to no labākās puses. Un bieži viens no eksāmenos ir novērots, ka viņi pieļāja kļūdas, kuras varbūt ikdienā nebūtu pieļāvušas. Savukārt tie skolēni, kur jau ikdienā nepievērš uzmanību mācībām, ja, viņiem šī trauksme krietni mazāk, un viņi pat ar pārbaudījumos uzrāda labākus rezultātus.
Kā norāda Valsts izglītības satura centrā, iemesli trauksmē var būt ļoti dažādi – vecāku attieksmi par saņemtajiem vērtējumiem, nākotnes plāni par universitāti, bailes par vērtējumu un vēl daudz citi iemesli. Lai trauksmi samazinātu, jauniešos ir jāievieš pārliecība par savām spējām. Ja mēs skatāmies arī matemātikas eksāmena rezultātus, ja, tad mēs arī tur pamanām, ka skolēni diezgan labi tiek galā ar tiem viegli izslēmu uzdevumiem, pat tradicionāli izslēmiem uzdevumiem. Ja. Bet tiklīdz skolēnam ir uzdevumā, ir vairāk soļu uzdevums tiek jāveic, tā viņi apmulst. Un tajā brīdī arī šī trauksme sākās, ja, kad es neesmu pieradis varbūt darīt kaut ko vairāk. Tāpēc ikdienā skolotājiem būtu jādod jauniešiem risināt dažāda veida uzdevumus, kā arī jāpieļauj dažādi risinājumi. Jāpiebilst, ka jauniešu matemātikas rezultāti katru gadu ir līdzīgi, taču ir neliela lejupslīde gadu garumā. Emīlija Anspaka, Kristaps Dravenieks, Red TV. Tojoties Ziemassvētkiem, cēsu audzināšanas iestādē nepilngadīgajiem viesojās Valsts probācijas dienesta darbinieki kopā ar Latvijas futbola federācijas pārstāvjiem. Akcijas mērķis ir iedvesmot jauniešus, lai pēc izkļūšanas no slēgta tipa iestādes viņi savu laiku varētu pavadīt mērķiecīgi. Viens no viesiem bija futbola tiesnešu koordinātors Jurijs Popovičenko, kurš jauniešiem skaidroja spēles noteikumu nianses. Akcija Cilvēks cilvēkam notiek jau 20 gadus. Tās laikā pie jauniešiem ir devušies dažādi profesiju pārstāvi, lai izrunātu viņiem interesējošās lietas un iedvesmot dzīvē pēc viņu iznākšanas no audzināšanas iestādes. Šoreiz pie jauniešiem viesojās Latvijas futbola federācijas pārstāvi. 25 gadi es biju aktīvais tiesnesis, virslīgās, pirmās līgās, visās līgās Latvijā. 5 gadi biju starptautiskais tiesnesis. Jā, tiesāju mūsu brigādi, kopā ar brigādienas tiesāju tādas spēles Valsīlisas kā Ukrainā, Japānijā, Belgijā, Azerbaidžānā. To, ka futbols ir iecienīts sporta veids, apstiprina paši jaunieši. Savā starpā viņi spēlē bez tiesnešiem. Tādēļ gadās reizes, kad notiekums viņi vēlas traktēt par labu savai komandai. Futbolu mēs spēlējam pa lielam. Varam spēlēt 4 nedēļā. Tas ir skolas sportā. Brīvprātī, nu tā kā ārpus, mēs spēlējam vismaz 2 reizes mēnesī. Jo mums neļauj biežāk spēlēt. Tas ir sienu iemesls, viss pārējais. Tā kā jā, nu sanāk biežāk jāatbrauc kāds ciemiņš. Tad mēs varam biežāk uzspēlēt. Valsts probācijas dienesta pārstāvs stāst, ka sports ir lielisks veids, lai jaunieši aizmirst prikdienas problēmām un kopīgi darīt to, kas viņiem sagādā prieku. Es domāju, ka sports jauniešiem, jebkuram jaunietim, bet īpaši arī tiem, kas atrodas slēgtās iestādēs, tā ir iespēja sevi izlikt, izpaust, atbrīvoties no kaut kādām emocijām, vienkārši kolosāli pavadīt laiku, jā, arī izstrīdēties vienam ar otru un vienkāršā veidā mācīties sociālās prasmes, sadarbību, problēmu risināšanu. Es domāju, futbolu spēlējot, kā tolerēt savas emocijas, kā nebļaustīties, kā nelamāties. Jā, sportam ir ļoti, ļoti liela nozīme. It sevišķi domājot par to, ka šeit sodi izcieš jauni puiši. Latvijas futbolā ir spilgts piemērs, ka cilvēks, kurš ir atradies nelabvēlīgā vidē, spēj mainīt apstākļus sev apkārt un spēlēt futbolu augstā līmenī. Jā, diemžēl Andrejs, nu jau nelaiks Andrejs Rubīns arī atrada savu vietu futbolā. Viņam bija arī lieli sasniegumi. Protams, tas ir atkarīgs no katra paša tā gribas. Mēs dodam šo iespēju, bet tad nāk kopā jaunieša darbs un griba turpināt iesākt to. Tikšanās laikā futbola tiesneša koordinators Jurijs Popovičenko nevien skaidroja spēles noteikumus, bet arī mudināja jauniešus izmantot iespējas, ko futbols var sniegt. Piemēram, kļūt par tiesnešiem. Paši jaunieši atzīst, ka labprāt vēlētos nākotni saistīt ar šo spēli. Līdz šim es apsēju domu kā spēlētājs. Es domāju, ja man izdosies, tad kā spēlētājs spēlēt, ja nē, izmantošu izdevību, ceļšos jau to izmantot šeit, kā tiesnesis, tā kā mācītas par tiesnesi. Noteikti plānoju saistīt ar... Esmu tā teikt, apbēdināts, ka neizmantoju visas iespējas, kas man bija dotas, kad es biju jaunāks. Bet nu, tagad kādas tās ir, bet tas noteikti būs kaut kas saistīts ar futbolu. Vai nu arī tāda paša, tas pats tiesāšana, vai nu kaut kāda spēlēšana, kaut kur varbūt ne profesionāla līmenī, bet nu, kaut kur kaut kā nu, labi pavadīt laiku.
Akcijas apmeklētāji iedrošināja jauniešus izmantot iespējas, ko dzīve dod. Grūtos laikos atcerēties mērķus, kādus viņi sev ir izvirzījuši, un neskatīties atpakaļ pagātnē. Toms Kaufmans, Elīna Lapiņa, Inders Krieviņš, RE TV. Aizsardzības ministri izlēmusi, ka Karostas pils, jeb jūras virsnieku sajieta nams pēc restaurācijas vairs nebūs pieejams sabiedrībai. Tas tiek skaidrots Rēkas militārā objekta statusu. Ministrijas īpašumā pils ir jau aptuveni 30 gadus, un tās atjaunošanā ieguldīti vairāk miljonu eiro. Un plašāk stāsta TV Kurzeme kolēģi. Karostas pils celta 1907. Gadā, tā laika flotes elitei. Pagājušā gadsimta 90. Gados ēka jau bija ļoti sliktā stāvoklī, un Liepājas pašvaldība līdzekļu trūkuma dēļ atteicās no īpašumtiesībām. Pili pārņēma aizsardzības ministrija, un 2009. Gadā tika uzsākti renovācijas darbi. Karostas pils restaurācijas darbi iet uz beigām, bet jauns kadrus mēs nevaram parādīt, jo mūsu iekšā neielaid, un publikai tā nav pieejama. Iemesls aizsardzības ministrija izskaidro e-pasta vēstulē. Ņemot vērā, ka jūras virsnieku sajieta namā ir plānots izvietot Nacionālo bruņoto spēku jūras spēku štābu, ēka ir militārs objekts, kas apmeklētājiem, tai skaitā turistiem, jau šobrīd nav un nebūs brīvi pieejams. Daži aptaujātie liepājnieki nebija dzirdējuši par Karostas pili, bet tie, kuri zina šo vietu, vērtē negatīvi to, ka ēka vairs nebūs publiski pieejama. Es bijusi ļoti sen, tur bija vasarā floristikas darbu izstādi, tas ir diezgan sen atpakaļ. Tad es novērtēju, ka viņi ļoti skaisti ēka. Tumīgi, labprāt jau aiziet kadreiz paskatīties, tā tikai garām braucot. Esat bijis pirms tam vai nezinu? Iekšā neesmu bijis, man tikai no ārpuses. Žēl, ka nebūs, bet no acīm redzot tiem, kas to noteica, ir tiesības tā darīt, ja pa viņu līdzekļiem renovēts. Grūti pateikt. Iepriekšējais aizsardzības ministrs Artis Pabriks pieļāva ideju, ka Karostas pils varētu būt pieejama sabiedrībai, bet minēja, ka ēkas atjaunošana nav ministrijas prioritāte. Toties pašreizējam ministram Andrim Sprūdam ideja par Karostas pils nākotni nav tik skaidra, bet plānos joprojām esot attīstīt militāro bāzi Liepājā, lai stiprinātu valsts aizsardzību. Tur ir jāskatās konkrēti, kā mēs varam attīstīt, jo pilnīgi skaidrs, ka vēlreiz infrastruktūra ir nepieciešama. Šeit Liepāja ir jūras spēka klātbūtne, šeit ūdenslīdēja ir ļoti teiksim, tā profesionāla, kas arī mums dod milzīgu pienesumu arī mūsu spējām. Tā kā skaidrs, ka tas, kas ir konkrēti objekti, tur jāskatās un jādomā par katru objektu tev atsevišķi ir, bet arī skaidrs, ka ir plāni attīstīt pilnveidot esošu infrastruktūru, kas šeit ir Liepājā. Karostas pils prioritārijos restaurācijas darbos ieguldīti apmēram 1,4 miljonu eiro. Siltumnīca efekta gāzu emisijas samazināšanas projekts izmaksājas vēl 1,3 miljonus eiro. Savukārt ēkas dienvidu fasādes un terases atjaunošana prasījusi 750 tūkstošus eiro. Šobrīd divus gadus jau norisinās pils ziemeļu un rietumu fasādes atjaunošana, kas izmaksā 1 miljonu eiro. Vēl nepieciešams atjaunot ēkas austrumu fasādu un iekštelpas. Anaudar Justs Kurvins, TV Kurzeme. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties. Latvijas notikumi arī interneta portālā rtv.lv, tagad laika prognoze, uzreiz pēc tam televīzijas erudīcijas šovs Prāta banka. Lai jauka skatīšanās un uz tikšanos! Gāzes? Mani nemoka gāzes. Es cepšu, es vārīšu, es ēdīšu, ko vēlos. Vēdara labsajūtai lieto Antiflat. Neturi balonu vēdarā. Naktī daudz viet nokrišņi, Kurzemē galvenokārt līs, bet valsts centrālajā daļā un austrumos sniks. Vietām Latgales dienvidu daļā arī slaps sniegs. Gaisa temperatūra naktī no plus 2 plus 4 grādiem Kurzemē līdz 0 plus 1 grādam valsts austruma daļā. Dienā gaisa temperatūra nemainīsies un tā saglabāsies plus 1 plus 3 grādu robežās. Dienas pirmajā pusē būs maza nokrišņu un tikai vietām, bet pēcpusdienā jau plašāka nokrišņu zona daudz viet nesīs lietu, slapju sniegu un austrumos arī sniegu. Nakts uz sestdienu mākoņaina, dažviet valsts centrālajā daļā neliels sniegs, bet būtiski nokrišņi nebūs. Gaisa temperatūra pazemināsies un būs 0-1 grāds, piekrastē par grādu diviem siltāk. Dienā pārsvarā mākoņains, dažviet uzspīd saule, dažviet nedaudz arī sniks. Gaisa temperatūra 0-1, piekrastē līdz plus 2 grādiem.
Vakarā un naktī uz svētdienu daudzviet valstī -2-3 grādi, piekrastē joprojām līdz +2 grādiem. Svētdien dienā 0-2, mākoņains laiks, dažviet uzspīd saule, būtiski nokrišņi nav gaidāmi. Gāzes? Mani nemoka gāzes. Es cepšu, es vārīšu, es ēdīšu, ko vēlos. Vēdara labsajūtai lieto Antiflat. Neturi balonu vēdarā.